Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā ceļu satiksmes drošības padomes domnīca rosina autovadītājiem, kuri pārsniedz atļauto braukšanas ātrumu līdz 10 km/h, piemērot naudas sodu. Līdz šim par šādu pārkāpumu izteic brīdinājumu. Kā ievēro braukšanas ātrumu ikdienā uz Latvijas ceļiem un kas notiek, ja kāds autovadītājs brauc pa šoseju ar atļauto braukšanas ātrumu? Nelielā eksperimentā pa Tallinas šoseju devās kolēģis Uldis Birziņš. Kopā ar autosportistu drošas braukšanas ekspertu Jānu Vanku braucam Rīgā pa Biķernieku ielu un tālāk uz Tallinas šoseju. Tā kā automašīnas spidometrs rāda nedaudz mazāku ātrumu kā realitātē, apdzīvotās vietās pārvietojamies ar 53 km/h, bet uz šosejas, kur atļauts 80 vai 90, attiecīgi ar 84 vai 94 km/h. Mēs iekļaujamies plūsmā, kur ir atļauts 70 vai 60. Vajag izvērtēt situāciju. Ja, nu šeit ir šaurs meža ceļš, vai tas šis īsais posms kaut ko maina, ka tu teiksim pa 5 km/h lēnāk brauc to posmu? Nu, manuprāt, neko nemaina tas beigu. Tālāk ceļa zīme rāda atļautais ātrums 50 km/h. Interesanti, ka tā kolona nemainīja ātrumu. Tur, kur bija 70, tur viss brauc uz 60, un tur, kur ir 50, tur viss turpināja braukt uz 60. Dažos atļautais ātrums ir 80 km/h. Šajā vietā, tāpat kā uz daudzām Latvijas šosejām, Latvijas valsts ceļu stacijās tiek mērīts transporta līdzekļu ātrums. Tās ir kameras, kuras ir domātas nevis sodu izrakstīšanai, bet informācijas savākšanai. Tātad tā informācija ir anonīma, mēs vienkārši zinām, ar kādu ātrumu transports brauc konkrētajā ceļa posmā, kur ir šī mērīšanas ierīce. Statistika šā gada jūlijā rāda, šajā posmā vairāk kā 500 000 autovadītāji pārvietojušies ar ātrumu 70 līdz 90 km/h. 25 000 transporta līdzekļu pārkāpuši ceļu satiksmes noteikumus braucot ar 90 līdz 100 km/h, bet 140 spēkratiem konstatēts ātrums 130 līdz 150 km/h. Pie Lielastes kāds mēģina apdzīt aizmugurē braucošos. Jā, tur joslas horizontālais marķējums vispār nevienam neinteresē patiesībā tāds sajūta. Nu jā, līkums vēl pretī un smagais. Kaut kur ir jāsteidzās cilvēkam. Arī mums tuvojas braucēji, kuri nevēlas braukt ar atļautu ātrumu. Es redzu to, ka BMW, kas brauc visu laiku pa maliņu, tagad laikam arī mēģināsim mūs apdzīt. Varbūt viņš tā man mēģina parādīt, ka man ir jābrauc pa nomalu, bet pa nomalu nedrīkst braukt, jo tā ir nepārtraukta josla, tā ir ceļa nomalu, un tur ir aizliegts braukt. Viņš ar mums demonstratīvi laikam parāda, ka tas ir risinājums, kā braukt pa šo šosei, bet tā nedrīkst darīt. Ik pa brīdim kāds mūs apdzen. Redzam, ka daudziem Latvijā ir ierasts braukt nedaudz ātrāk kā atļauts. Tu vari braukt caur Igauniju aiz Igauņu. Igaunis iebrauc pāri robežai, iebrauc Latvijā iekšā un sāk braukt ātrāk. Un Igaunijā neskāpēc neviens baigi nesūdzās par to, ka ir jābrauc ievērojot satiksmes noteikumus. Jānis Vanks spriež, naudas soda piemērošana par ātrumu pārsniegšanu līdz 10 km/h varētu likt Latvijas vadītājiem precīzāk ievērot ceļu satiksmes noteikumus un mazināt nevajadzīgas apdzīšanas manevrus, tādējādi padarot satiksmi drošāku. Uldis Birziņš, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.